Lai gan jau ir jūlija vidus, nav nekādas garantijas, ka jaunajā mācību gadā Jozefa Pils uz, ka Daugavpils valsts poļu gimnāzijas sporta zāle tiks nodota eksploatācijā. Lai gan šobrīd skolā būtu jārit ēkas rekonstrukcijas darbiem, tie notiekot gaužām lēnu, un 3 mēnešu gaitā gimnāzijā nav bijusi redzama aktīva būvnieku rosība. Situācija ir tāda, kad ir ceru, ka izdosies, ceru, ka 18. novembrī tomēr būs tas vinīga atklāšana, pat 17. varbūt. Bet godīgi, nu diez vai kaut kas mainās. Tagad, kā skaidro mūsu būvnieki, ka, nu, sakumā ar jumtu jātiek galā, pēc tam pārējie darbi, dzīvosim, redzēsim. Cepure nost, ka viņi tagad sauca uz savam sapulcēm. Mēs neesam nekādi būvnieki un zinām tik daudz, cik daudz zinām, bet sauca jautā, meklē risinājumu. 6. jūnijā gimnāziju pārbaudes nolūkos apmeklējis pilsētas domes priekšsēdētāja vietnieks Jānis Dukšinskis. Lai gan pēc priekšsēdētāja vietnieka vizītes prognozes par darbu pabeigšanas termiņiem nekļuva pozitīvākas, projekta izpildītāji turpina uzstāt, ka darbi ir saskaņā ar ieplānoto grafiku un ka jāvesot pasūtīta arī ēkai nepieciešamā jumta konstrukcija. Situācija ir diezgan tāda pasmaga, jā, kaut arī šis objekts tāds īpašs, īpatnējs ir, jā, un viņš jau projektētāji, kas projektē šo ēku, jau sen nav, un no projekta sanāca, ka arī iepriekšējā firma arī nav, un tāpēc tika izsludināts jauns konkurss, uzvarēja jauna kompānija, bet mums ir bažas, ka vienkārši ļoti lēni viss notiek. Ja? Celtnieki skaidro, ka viņi tagad tikai ar demontāžu nodarbojas, ja? Tāpēc celtnieku arī nav daudz, bet gaida metāla konstrukcijas priekšjumta, un tad sāksies jau īstie darbi, jo pēc grafika novembrī jānodot. Ja grafiks netiks pildīts, tiks noteikti soda sankcijas pielietotas, pie kam, nu, par šīm bažām mēs arī nākošu nedēļu saucam firmas vadību uz domi, lai risinās šos jautājumus un lai tiešām, nu, visu izdarītu, lai objekts tiktu nodots laikā un kvalitatīvi. Lēmums par rekonstrukcijas darbu nepieciešamību tika pieņemts Daugavpils pilsētas domē jau 2016. Gadā. Kopējā projektam atvēlētā summa sākotnēji sastādīja 675 000 eiro. Taču, ņemot vērā jaunos noteikumus par maksimālo jumta noslogojumu un izmaksas, kas saistās ar skolai nepieciešamās apkures sistēmas un invalīdu ratiņu pacēlāja uzstādīšanu, rekonstrukcijas darbiem bija nepieciešami vēl 600 000 eiro, un projekta kopējās izmaksas nu jau sniedzas pāri 1 000 000. Finansējums piešķirs pietiekoši liels, vairāk nekā 1 000 000 tomēr šo objektu. Viņš ir liels, nozīmīgs objekts, jā, jo dažādi risinājumi bija meklēti. Domāju, ka finansējuma jautājumi šeit nestāv. Šeit stāv vairāk darba organizācijas jautājumi un vispārējais. Vai celtniekiem ir celtnieki, nu, kā saka, kas to visu var izdarīt. Mēs ļoti ceram, ka kopēji ar modus būvi šajā gadījumā, jā, tomēr kaut kā risinājumi tiks atrasti, lai no citiem objektiem vienkārši ņems celtniekus, meklē pēc iespējas, ja vetušējiem ar autobusiem, lai tiešām ceļu un strādā visu. Tā kā viņi sola, vismaz viņi sola, ka nekas, viņi uzskata, ka nekas traģisks nav, viss iet pēc grafika. Mums tā kaut kā neticas. Kā atklāja galvenā projekta izpildītāja firmas Modus būve pārstāvis, darbi iekavējušies arī darbspēka trūkuma dēļ, jo uzņēmumam nepieciešami augstu kvalificēti speciālisti darbu izpildei, un šobrīd būvniecības sfērā labu specializāciju ieguvušu strādnieku esot maz. Neskatoties uz to, šogad plānots realizēt vēl vienu projektu, ko iniciējusi pati Jozefa Pils uz, ka Daugavpils valsts poļu gimnāzija. Tas ir gimnāzijas ēkas mācību korpusa rekonstrukcijas projekts Marijas ielā 1. Finansējums projekta realizācijai jau esot atrasts, turklāt 300 000 eiro projektam piešķīrusi Polija ar vienu vienīgu noteikumu. Projektam jābūt pabeigtam līdz šī gada beigām. Bremzēšana, kā parasti mums ir projektēšana, ja, jo pozitīva, pilnīgi pozitīva ekspertīze, mēs tā ceram, tuvākā laikā būs, jo projektētāji jau šodien risina jautājums par siltumezgla nu, jautājumiem, un es domāju, iepirkums jau ir izsludināts. 20. jūlijā, principā, plānojas pat atklāšana, bet tā, ka ekspertīzes saņemšanas rezultātā iespējams būs kaut kas neliels izmaiņas, būs pagarinājums. Un mēs ceram, ka tomēr kompānija interese būs liela, objekts ir nopietnas, finansējums arī pietiekošs, jā, un tomēr uzsāksies remontdarbi arī šajā daļā, pie kam te ir arī poļu pietiekoši liela nauda, kuru noteikti mums jāpaspēj apgūt. Protams, prieks, ka galu galā tiek izsludināts konkurss, un ļoti ceru, ka mūsu būvnieki, mūsu pilsētas būvnieki tomēr pieteiksies, ir poļu nauda, kur ir apstiprināta, ir pašvaldības un Eiropas finansējums, un ceram, ka mūsu būvnieki strādās savādāk nekā
sporta zālē. Ja mums pateiks, kā miļie cilvēki, jums jāiztur nezinu, gadu, 11 mēneši, mēs točnā izturēsim. Bet ja būs tā kā ar sporta zāli, tā nu, būs pagalām. Tā milzīgs darbs, kur ir izdarīts, mēs... Nu, cilvēki ļoti daudz var paveikt, bet dažreiz, ja nav neredz jēgu, neredz soļu uz priekšu, tad nekas nenotiks. Tā kā nav skaidri būvniecības darbu gala termiņi, tāpat kā jaunā renovācijas projekta uzsākšanas laiks, visticamāk, Jozefa Pilsudska Daugavpils poļu ģimnāzijas audzēkņu skolas sākumu svinēs vēl nerenovētajā ģimnāzijas korpusā Marijas ielā 1. Evika Muiznieca, Larisa Kirilova, Pāvils Galers, Dotcom televīzija.